Re, viss ēters ir te! Atcerieties, mēs 15 gadiem bija tāda filma Amēlija. Un tur galvenā varona sūdzējās, kas viņai dzīvē nepatīkot. Un viena no tām lietām bija, ka viņai nepatika vecās filmās, nu tās, ko foniem vēl filmē, ka varons, kurš brauc mašīnā pie stūras, pārāk ilgi skatās līdzbraucējiem acīs un neskatās uz ceļu. Lūk, šitā lieta ir aizgājis tik tālu, ka šoruden ir jauna satiks drošības kampaņa Skaties ceļam acīs. Un tajā kampaņā var redzēt to klipu, kur izmeklētājs pratina cilvēku, liek viņam skatīties acīs, un ja neskatās, tad bams, iedod pierē. Un otra lieta, kas te akcijā, ir tāds brilles, kurās pārbauda, cik ilgi tu vari noturēties pretī kārdinājumam un nenovērsties no ceļa, lai pastītos, kurš tad tev zvana. Bet tās brilles jau kurš no jums var izmēģināt. Šajā kampaņā interesentiem būs iespēja izmēģināt virtuālās realitātes brilles, kuras uzskatām parādīs, kas notiks, ja braukšanas laikā novērsīsimies no ceļa. Šo te brīļu izmēģinājumu notiks Rīgā, Jēkabpilī un Liepājā. Informāciju par vietām un laikiem meklējiet kampaņas sociālajos tīklos. Pēdējos dažos gados arī ļoti pieaudzis smago negadījumu skaits uz ceļiem, kas būtu klasificējami kā frontālas sadursmes taisnos ceļa posmos. Speciālisti saka, ka tas esot telefonu un navigācijas ierīču lietošanas dēļ. Šī problēma ir ļoti sena. Tā nav pirma akcija, ka pie stūras nevajag darīt neko citu, arī neēst, nevajag ēst hamburgers, dzert kafiju un nodarboties citām lietām, arī meiteni nevajadzētu bučoties. Bet mēs zinām, ka ieviešot vietālu runas un dažādas šīs te mobilās ierīces, tā problēma kļūst vien aktuālāk. Un, protams, ka Latvijā arī ir veikt pētījumiem pierādīts tas, un cilvēki paši ir atzinoši, ka apmēram 75% braukšanas laikā lieto mobilo telefonu, vēl trakāk, ka 40% no viņiem raksta īziņas un arī saņem īziņas, un vēl 16% serfo internetā un dar vēl trakākas lietas. Skaidrs, ka nav labi lietot telefonu pie stūras, bet mums tā visiem šķiet, ka situācija kontrolēm un nekas slikts nenotiks. Katru dienu tā kā daram. Vācu un Somu speciālisti uzskata, ka šī problēma pat ir lielāka nekā braukšana dzērumā, un te arī rodās, jo reakcija tiem, kur raksta īziņas, ir daudz, daudz lēnāka un sliktāka nekā tie, kur brauc apreibinājušies. Es te iedomājos, teātrī tak mēs iztiekam bez telefona vairākas stundas, un nekas tiekam galā. Par šo fenomenu pajautājam arī Latvijas universitātes profesoram, kurš pārzina cilvēku psiholoģiju. Braucot ar mašīnu, tu uzreiz nedabūni atgriezinisko saiti. Tas ir, tu pārvērtē to, cik labi tu spēji pārvaldīt situāciju. Tu nenovērtē riskus. Viens, otrs, vairumā gadījumu nav neviens, kas tev aizrādīs. Ja? Teātrī tu uzreiz dabūni pa mizu. Tad jāizmanto vecējs Odiseja princips. Jāpiesien sevi kuģim pie masta. Komandai jāsabāž ausīs vaska tapņi, lai viņi nedzirdētu tās sirēnu dziesmas. Ja? Un ja Odisejs dzird, viņš arī nevar ļauties sirēnu vilinājumam, jo viņš pats sevi ir piesējis pie masta. Ja? Nu, līdzīgi Altiņam, sākot braukt, reizēm varbūt burtiskā nozīmē, telefons jāieliek bagažniekā, jā. Varbūt jāizslēdz, varbūt jālieto kaut kādas aplikācijas, kuras pilnīgi noteikti tuvākā laikā parādīsies. Nu lūk, ja mēs tagad cilvēka dabu pārzinām labāk, tad ko mēs varētu darīt lietas labāk? Nu jā, diez vai būs tā, ka mēs vienā dienā viss kļūsim tik labiņi, pareizi un tikumīgi, ka nerunāsim pa telefonu braucot. Bet mēs varam šo to izdarīt lietas labā jau tagad. Nesamazinot savu komfortu un stipri palielinot drošību. Pirmā lieta, ko mēs varam izdarīt – navigācija. Saņemamies un navigācijā visu tās pogas saspiežam pirms sākam braukt. Vienalga, vai tā būtu autonavigācija vai kaut kāda viedierīca, ko jūs taisaties meklēt ceļu. Brauc prātīgi. Ievadiet, kuriem brauksiet un nolieciet, jo viņš jau runā, viņš jau saka, kur jābrauc. Pa labi, pa kreisi, piekļaujieties, pagriezieties, nav jāskatās pašā aparātā, var saprast, kur jābrauc. Nākamā lieta – pats telefons. Nu, kā jau teica psihologs, varbūt jūs varat saņemties un telefonu nolikt tik tālu vai arī izslēgt tā, lai viņš neienāk prātā braucot. Tas arī būtu diezgan droši. Es gan neceru, ka viss tā darīs, tāpēc nākamais ieteikums, ja jums tas telefons kaut kur ir līdz somā, varbūt neizmetiet telefonu ar visu somu kaut kur tur aizmugurē, tā ka
jāgrābstās pēc tam un jāmeklē vispār uz ceļu nestoties, nu, ja vajag to telefonu atstājiet kaut kur šeit par rokai, vismaz pie luksofora sarknās gaismas, tad uzmetiet acu, tas zvans ir tik vērtīgs, bet tu var atzvanīt vēlāk. Un visbeidzot vēl viena lieta. Daudz mums pazīstot cilvēka dabu ir skaidrs, ka braucot bieži vien ir sasodīti garlaicīgi. Un tad nu cilvēks sāk pētīt Twitterī, ko kāds ņem uzrakstīs, vai Facebookā kāds kaķīši skatīties. Arī garlaicību var kliedēt drošākā veidā. Galu galā ir taču arī tās pašās viedierīcijas visādi podcasti, to arī klausīties kaut kādas lekcijas, kaut kādas intervijas. Nu vienalga, mēs nezinu, mācīties kaut vai spāņu valodā, kad diskā vai kasetēm griež priekšā kaut kādas vārdas. Būs vairāk jēgs nekā izlasīt, kā iet kaimiņu onklim ar viņu jauno kaķīti. Nu lūk, varam tagad darīt kaut ko lietas labā, jau tagad un uzreiz, sākot no šodienas. Iedomēties, mēs taču noteikti sabītos, ja redzētu, ka kāds blakus mašīnā pie stūras dzer šnabi. Vai ne? Bet mēs nemaz nemulstam un nebaidāmies, ja kāds blakus vai pretī braucošais plenš telefonā nevis uz ceļu. Es te nedaudz padomāju. Mēs runājam par to, ka šis te avārijas runājot par telefonu parādījušās nu, pēdējā gada, divu gadu laikā. Tieši tāds frontāls sadursums, ka cilvēks nestās uz ceļu un bļerkts iebrauc pretējā mašīnai tieši virsū. Kas gan ir mainījies? Mēs taču runājam par mobilo telefonu nu, pēdējos 20 gadus. Nu ja? Tagad ir parādījušies viedtelefoni, kuros tur ir ko lasīt, kur ir internets, ir sociālie tīkli, kur visi mums kaut ko tur laiko vai kaut ko simpatizē vai kašķējās. Nu, ir ko pētīt telefonā. Tā kā būtībā tā vecā problēma vienkārši ar runāšanu pa telefonu, tā ir 20 gadu veca problēma. Tagad ir jauna problēma. Mēs lasām kaut ko telefonā, un tas ir sasūdīt bīstami.